Paldies. Nu, es domāju, ka visi šitam ir ļoti labi cilvēki, kas atnākuši. Un Jozaklausās Latgales radēja, vai ne? Un tā pēdējā dzīsme, tāda, kas varbūt zinoma kaitam. Tik daudz Tev liktīs ļauts Par lītom, kas Nikon nabūs to vienos Vai par tom, kas tikai noks Es teicu tev Bet es nezinu, vai viļo dūsīs pati Vai skorbi samaluot Par lītam, kas Nikad nebūs to vējos Vai par tom, kas tikai nu Mēs bijām grupa Krast. Jauku vakaru visi. Radēja Joņim, Jurim i Pīterim. Latgales radēja. Tas ir, ka lai jums tai gorūza, kā gorūza, bet zem jostāts pateikams ir kaut kas cīši. Jauks.